Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizs laiks 7. Par to, kādi šorīt braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem. Daudzviet braukšanas apstākļi šorīt ir apmierinoši. Aplidojums veidojas vietām Kurzemē, bet daudzviet valsts austrumos, Vidzemē, kā arī Latgalē uz autoceļiem veidojas aplidojums. Un arī Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu. Šodien dienas pirmajā daļā saglabāsies daudzviet šajos reģionos aplidojums. Diena būs lielākoties mākoņaina, dūmakaina un daudzviet arī sīki nokrišņi. Galvenokārt tas būs smidzinošs lietus, bet valsts austrumos arī slapš, sniegs un sasalstošs lietus. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē paaugstināsies līdz +3, +4 grādiem, Kurzemes vidienē +2, +3. Valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra būs robežās no +1 līdz +2 grādiem, Vidzemē no 0 līdz +2. Savukārt Latgalē dienas laikā gaisa temperatūra svārstīsies ap 0. Valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš, kas piekrastē pastiprināsies brāzmā līdz 10-14 metriem sekundē. Rīgā rīts ir apmācies, dūmakains šobrīd gaisa temperatūra 0, dienas laikā tā paaugstināsies līdz +1, +2 grādiem. Diena lielākoties mākoņaina, dūmakaina un arī Rīgā ik pa laikam sīki nokrišņi. Līdz ar to arī dienas gaitā jārēķinās, ka uz ielām, tāpat arī uz ietvēm, var veidoties aplidojums.